Re, viss ēters ir te! Jā, bet šajā brīdī mēs runāsim par kādu svarīgu grāmatas atvēršanu, jo Eiropas parlamentā šodien tiks prezentēta grāmata Gunārs Astra pēdējais vārds, kas iznāk angļu, vācu, franču un krievu valodā. Tas ļaus starptautiskajai sabiedrībai uzzināt vairāk par PSRS režīma represijām. Šīs dienas pasākumā ievadvārds teiks Eiropas parlamenta prezidenta Roberta Metsola un vairākas vadošās parlamenta amatpersonas, bet šorīt mēs esam sazinājušies ar pasākuma organizatoru deputāti Inesu Vaideri. Labrīt! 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 Gunāra Astras pēdējā vārda publicēšana četrās svešvalodās. Kā to var formulēt? Vai tas, kas, ko mēs atgādinām paši sev, tagad tiks arī plašāk pastāstīts un atgādināts arī citās valodās runājošajiem? Jā, nu tas ir, protams, viens no mērķiem pastāstīt par šo izcilo personību, par disidentu, par brīvijas cīnītāju. Tas jau manā gadījumā ir otrs mēģinājums vairāk pastāstīt par šo lielisko cilvēku. 2004. Gadā es izvirzīju Gunāra Astras Sahrovai, un toreiz arī bija plaši iespēja pastāstīt, kas tas bija par cilvēku, kā viņš cīnījās par brīvību, par tiesībām izteikt savu viedokli, par tiesībām lietot latviešu valodu Latvijā. Toreiz žūrī lēma, ka balva ir piešķiram dzīvajiem cilvēkiem, lai tie varētu turpināt cīnu, bet viss Eiropas parlaments ļoti atzīmīgi novērtēja, uzzināja par šo cilvēku. Un tagad mēs gribam pastāstīt vairāk, un man tiešām liels prieks un pateicība grāmatas veidotājiem, arī Arnim Šablovskim, kurš ir šīs idejas autors, ka arvien vairāk cilvēku šajās četrajās valodās uzzinās par to, kas notika 70. gados, kā Gunārs Astras cīnījās par mums, par tā tiesībām izteikt savu viedokli. Jā, šis ir viens solis, lai iepazīstinātu ar vēsturi, kas īpaši aktuāli, protams, ir kļuvusi arī šo pēdējo mēnešu kontekstā. Kā jūs teikt, cik lielā mērā grāmatas uzdevums ir arī rosināt citādāk raudzīties uz šodienu? Nu, mēs jau teikt, ir jāzina vēsturi, lai saprastu šodienu un lai rupjas kļūtas neatkārtotos nākotnē. Ko mēs tagad redzam? Kara rezultātā mēs skaidri redzam, ka informācijas trūkums, manipulācija, cilvēku turēšana, neziņā, kas notiek Krievijā, arī baiļu un ļaunumu impērija ir atgriezusies. Un mēs redzam, ka šis informācijas trūkums šie meli ir padarījuši veselu tautu būtībā par tādu manipulējumu pūli. Un Krievijā ir tikai pavisam nedaudz cilvēku, kur uzdrošinās izteikt savu viedokli, runā patiesību. Un es domāju, ka tas ir arī, nu tas ir traģiski. Un mums ir par to jārunā. Un tieši mēs runāsim arī šodien par mušiem pagātnes notikumiem arī Ukrainas kontekstā. Un arī jāpiekrīt arī Gunāra Astras vārdiem viņa pēdējā vārdā, kad viņš teica, es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murks, kas dod man spēku šeit stāvēt un elpot. Šie vārdi joprojām ir aktuāli un informācija, brīvība, nu, izteikt savu viedokli, brīvība saņemt patiesu informāciju. Nu, izrādās, ka tās arī mūsdienās tādā valstī, kā Krievija, ir absolūta deficīta prece. Un arī tas, ka toreiz, nu, nevaram teikt, ka Gunārs Astras bija vienpats, kas varbūt tikai tā vien domāja viens pats, nē. Viņš toreiz izteica veselas tautas slēptās cerības, bet, kā jau es teicu, tā toreiz bija padomju savienības baiļu un ļaunumu impērija, kad cilvēks dzīvoja pastāvīgās bailēs, kad tev noklausījās telefonu sarunas, kad arī mazās sabiedrībās nekad nevarēja zināt, kurš varētu būt nodevējis, kurš varētu ziņot. Arī Gunāra Astras drosme nesadarboties ar instancēm, ar tiesību, toreiz it kā sargājošajām instancēm. Tā bija izcilo drosmi toreiz. Nu, tieši tā, tagad tas ir atkal aktuāli, un tāpēc par to ir jārunā. Protams, arī Briselē. Un ar šo drosmi, protams, jāpaldies. Iepazīstinās lasītājs veselās četrās valodās angļu, vācu, franču un krievu arī. Paldies. Inese Vaidere, Eiropas parlamenta deputāte, šī pasākuma organizatora. Tātad Eiropas parlamentā šodien tiks prezentēta grāmata Gunārs Astra pēdējais vārds četrās valodās.